Tie, kuri varbūt neplāno vai jau ir saplānojuši savu nedēļas izskaņu, neliels aicinājums palūkoties debesīs. Ne tikai šodien, ne tuvākajās dienās, bet vispār kopumā. Šie kadri, protams, nav no Latvijas, bet katrā gadījumā vēl viens atgādinājums tam, cik daudzveidīgi var būt mākoņi. Gan izmērs, gan veids, gan forma. Šajos video kadros šķiet, ka mākoņi burtiski ir nolaidušies līdz ar zemi un brīžiem pat apņēmuši pāris ēkas, objektus un lietas. Tā kā tik tiešām jādodas ir dabā, jāatpūšās, jāsmaržo puķes, ziedi un jāvēro skaistie mākoņi. Šeit nosaukums tiem veidiem var piešķirt katrs pats, jā? Jā, kā saldējums. Tu noteikti var sašķirot sīkākā klasifikācijā, bet paliksim pie tā, ka daudzveidīgas formas un veidu mākoņi. Labi. Par to, kādi mākoņi gaidāmie šodien dienas gaitā, ja rīts vēl lielākoties ir ar skaidrām debesīm galvenokārt zemgales dienvidos savilkušies lietus mākoņi, tad dienas gaitā gan būs mainīgs mākoņu daudzums un noteikti varēs vērot dažāda veida mākoņus arī Latvijas debesīs. Bet jārēķinās, ka ik pa laikam Latviju šķērsos arī lietus mākoņi, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss. Dienā valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu rietumu vējš un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 16 līdz 18 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz 19-20. Valsts austrumos gaisa temperatūra būs robežās no 17 līdz 20 grādiem. Rīgā rīts ir visai dzestrs un arī dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies vēss laiks. Ja dienas pirmajā pusē nokrišņi vēl nav gaidāmi, tad pēcpusdienā arī Rīgā nedaudz uzlīs. Šobrīd Rīgā 10-11 grādi, dienā tikai līdz 19-20 grādiem.